Sveiciens šodien visiem no Kauguriem, kur turpinās Latvijas futbola virslīgas sezona un turpinās ar visnotaļ interesantu spēli starp futbola klubu Rīgas futbola skola un futbola klubu Ventspils. Nav tik slikti. Vēl viens uzbrukums Rīgas futbola skolai Višņakovs, Sīt Rikošēts un ļoti tuvu vārtiem. Pirmā reālā iespēja gūt vārtus Aleksejs Višņakovs. Višņakovs var tālāk Jurkovskim un Jurkovskis saglabās bumbu spēlē. Kļūdās Larkevičs un kas tālāk? Tālāk nav vārtu. Bizanta epizoda spēle turpinās. Šeit Karlsons būs tas, kas savāks bumbu. Jādot viņam piespēle Žuļevam. Žuļevs centrējums un tur, kur būs bumba citiens. Bet divi, jā. Tālāk ar šiem spēlētājiem abi. Jauni perspektīvi un perspektīvas uzbrukums Ventspilī turpinās Borani Jaševiča sitienu vārtu rami. Māliņš atvēr bumbu. Šodien tādā veidā debitē virslīgā, bet tagad Pauļus Karlsonam. Un Karlsons vainu sit, vainu piespēlē svārupam. Nu, tur īsti pārkāpu nav pret svārupu. Sāks pamazām pretenzijas pret tiesnesi. Kozlovs, ko izdarīja Kozlovs? Pazaudē bumbu svārups, sit un 1-0! Tas ir Igora Kozlova gols, bet Kaspars svārups, mēs viņu varam apsveikt ar to, ka viņš beidzot to ir izdarījis. Guvis vārtus Latvijas futbola virslīgā. 1-0, Ventspils izvirzās vadībā un provizoriskajā turnīra tabulā Ventspils atkal ir pirmajā vietā. Apsveiksim atkal. Nu, man jau liekas, ka tas jau nav par Alanu Siņeļņikovu. Alanam Siņeļņikovam nedaudz nesen bija ģimenes papildinājums, bet jau kuro spēli pēc kārtas Ventspils tieši šādā veidā atzīmē vārtu gūmu, kura tad sitiens palika, viss tik skaisti bija izspēlēts. Varbūt tagad sitiens būs, sitiens arī ir, bet Maliņš, Ķermans Maliņš! Pieci akcijas izskatās pavisam bēdīgas, ne tikai Albānijas izlases sakarā, bet arī arī Ventspils komandas sakarā, jo Girts Karlsons, protams, kurš gan cits gūst vārtus arī šajā spēlē. Viņi tie kļūst par septītiem vārtiem sezonā. Girts Karlsons 2-0. Nu, var jau doties mājās pamazām. 2-0 Ventspils ir vadībā un nekādu variantu nav Rīgas futbola skolai, lai atspēlētos. Pēc stūrstiena izspēles turpina uguņot, lidot Karlsons jau maliņā. Tur Ivanovs sodlaukuma centrā. Un Piļievs sit no gaisa rāmī. Precīzi Raļķēvičs. Nu, nepiefiksē atkal, nenofiksē bumbu Valentīns Raļķēvičs uzreiz. Piņš jau pamazam ir piemirsis. Kozlovs sit un trāpa Kozlovs. Vārtos ļoti skaisti 2-1. Igors Kozlovs labojas par epizodi ar pirmajiem zaudētiem vārtiem. Un Raļķēvičs tomēr nepaliek šodien sausā. Tomēr nebūs manis minētā pārliecība viņam. Igors Kozlovs skaisti šie varētu būt arī kādā topiņā. Varbūt ne top 5 pēc sezonas beigām, bet mēneša topā šie vārti varētu būt. Kāpēc gan ne? Arī tagad tālu piespēle. Un šeit pārtvers vai nepārtvers? Nepārtver un principā tā arī neizdevās Rīgas futbola skolai tik līdz pretinieku vārtiem, jo šī spēle ir beigusies. Ar rezultātu 2-1 Ventspils uzvar Rīgas futbola skolu izbraukumā turpina savu pozitīvo bilansi pret virslīgas jaunpienācējiem. 2-1 tas nozīmē, ka Ventspils ir izvirzījies Latvijas futbola virslīgas turnīra tabulas vadībā ar 17 punktiem.